Jau piektdien izlases bez paskaidrojumiem pameta Mārtiņš Podžus, līdz ar to dubultspēlē Latviju pārstāvēja Ernests Gulbis un Kārlis Ozoliņš. 17-gadīgais Ozoliņš ļoti tehniski spēlēja pie tīkla, jo 4. Gēmā Latvija izmantoja pirmo breakbumu un bija vadībā ar 3-1. Turpmāk uzvarot savas servas games, Latvijas duets svinēja uzvaru pirmajā setā ar 6-3. Otrajā setā Gulbis ar Ozoliņu spēlējot pacietīgi sagaidīja pretinieku servas laušanas iespēju un ar pirmo piegājienu to izmantoja. Set noslēgumā gan radās aizķeršanās, izdevās izmantot tikai 4. Mačbumbu, bet ar to bija gan uzvarēja setā ar 6-4 un mačā ar 2-0. Tā bija tiešām pirmā reize, kad mēs kopā izgājām spēlēt dubultspēli, nebija nekāda sagatavošanās, nekāda treniņa, es domāju, ka mums ļoti labi sanāca un jā, viņš bija man vislabākais pārnieks, ko es jebkad spēlēju noteikti. Ernests izcils servē, es pie tīkla arī spēlēju pēc iespējas, cik es varu labi un jā, mēs ļoti agresīvi sākām, eģiptieši varbūt to negaidīja, viņi neservēja tik labi un tāpēc mēs izmantojām iespējas un tiešām jā, mēs kopumā nospēlējām ļoti labi maču. Pirmajā sestdienas viens spēlē Gulbis spēlē pret Ēģiptes pirmo numuru, kurš šogad spēlēja Australian Open pamatturnīrā. Tā iesākās līdzīgi, bet tad, kad Ernests sāka stabilāk trapīt pirmo servu, viņam izdevās divreiz laust Ēģiptiešu servi. Līdz ar to Latvietam uzvara pirmajā setā ar 6-2. Otrais sets bija daudz līdzvērtīgāks, daudz emociju un saruna ar tiesnešiem abi tenisisti izpildījumā. Seta liktenis izšķīrās pašā izskaņā, esot vadībā ar 5-4 Gulbis servējot eģiptietim atspēlējās no 15-40. Tika pie mačbumas un nekavējoties to izmantoja. Gulbim uzvar setā ar 6-4 un mačā ar 2-0. Šajā vienspēlē palīdzēja dubultspēle un es biju daudz vairāk atbrīvots, domāju, to varēja arī pamanīt. Es spēlēju, man likās, maču. Bija daudz kvalitatīvāks nekā pirmajā dienā. Es no labās spēlēju nedaudz agresīvāk un labāk. Jā, kopumā es biju labāk. Es noteikti daudz ko esmu iegūs, tāpēc, ka nav daudz maču, pēc kuriem asars saskrien acīs, ka kamuls rīklē. Jā, un šodien tas bija tāds mačs. Tāpēc tu pirmajā brīdī tu neapjēdzi un nesaproti, cik daudz tas tev dod vai atņem emocionāli, vai cik daudz tu nogurs tev, bet tas viennozīmīgi šie ir tie mirkļi, daļa kuriem tu spēlē tenisu, ja daļa šīm emocijām. Ernests uzvaru nodrošināja Latvijai uzvaru pār Ēģiptu un vietu pasaules otrajā grupā.